Re, viss ēters ir te! Leļa teātri jaunās izrādes Nīna un Le Corbusier tēli. Meitene Nīna un bruņurupucis Le Corbusier radās pandēmijas laikā, kad režisārs Edgars Niklsons kopā ar domabiedriem izveidoja 3 sēriju miniseriālu mazajiem skatītājiem. Šodien, 29. aprīlī, stāsts par Nīnu un Le Corbusier Leļu teātri turpināsies no jau skatuves versijā. Mēģinājumu skatījās kolēģe Ilze Strenga. Ķirši un ābeles pelēkā spēles, kur palicis mans draugs tāds labs un jauks. Košās salātlapiņas uz Leļu teātra šī brīža mājvietas Rīgas Latviešu biedrības lielās zāles skatuves ir izrādes scenogrāfas Sintīs Jēkabsonas radītas. Tur savu pazudušo bruņurupucīti Le Corbusier meklēs Nīna, mākslinieces Evitas Bētas izveidot Lelli. Izrādes Nīna un Le Corbusier satura fantazējas pats režisors Edgars Niklsons. Visi teksti ir ritmiski un izrietot no vajadzības, ko vienā vai citā mirklī vajag pateikt, izteikt, izbļaut un tam līdzīgi. Māsa, kur viņš ir? Māsa! Es gribēju nedaudz pagriezt to otrādāk un radīt varbūt drusku tādu nosacītu vidi, domājot no tā bruņurupuču perspektīvas. Es gribēju radīt tādu salātu muklāju, to bruņurupuču paradīzi, kur tad viņš pazuda un kur viņš aizdevās uz kādiem laukiem. Izrāda bērns un arī pieaugušos aizvedīs ceļojumā pa dažādo emociju pasauli. Tās jāiepazīst un jāprot ar tām sadraudzēties. Arī Nīna bruņurupucīšu meklēšanas laikā piedzīvos visdažādākās emocijas. Nelūgtais viesis, bailes ir klāt! Dzīves garumā, protams, tas notiek, sevis iepazīšana. Jau bērnam, teiksim, stāstīt, ka nav sliktu vai labu emociju un ka ir jāiet dzīvē tik uz priekšu, vienalga, vai tev notiek pa vidu kaut kādi labi notikumi vai notikumi, kas tev visi no līdzsvaru, jānotic saviem spēkiem un jādodas tik uz priekšu. Aktierus skatos ar poetisko tekstu, kustībām, dziesmām rada košu emociju gammu. Arī Lelles Nīnas uzbūve ir īpaša. Tā ir vēl viena pasaule, kur skatītājiem ir vērts iepazīt. Lienīte ir arī šīs Lelles tā kā sirds, varētu teikt, jo viņa vada galvu un viņa nosaka to, viņa dod to impulsu pārsvarā. Nu, cilvēkam arī impulss nāk no smadzenēm un no sirds. Un tā Lienīte ir tā daļa, kas dod impulsu, un es esmu tā daļa, kas tam impulsam ļaujās. Tagad arī kā mamma, 7-gadīgai meitai, tu mēģinu audzināt to, ka tās emocijas ir vajadzīgas. Man vakar ar Ģertrūdu prasa, bet rautāt, tas ir normāli. Es saku, vajag vai nevajag? Es saku, vajag. Vajag, ja izraudāties, tad tev paliks vieglāk, un tad tev būs atkal spars dzīvot tālāk, darīt lietas. Lelle, Nīna, viņai ir hiperrealistiska seja un kaut kādā ziņā tur ir tāds pretstats tiem bruņurupučiem. Kopā ar to dzīvo aktieru spēli dod tādu ļoti īpatnēju, tādu kaut kādu tādu noslēpumu. Leļu teātri jauniesudējums Nīna un Le Corbusier pirmizrāde piedzīvos 29. aprīlī. Ilze Strenga, Andris Sarma, Latvijas televīzija.